Sveiki, mēs esam atpakaļ seminārā par kredīti iestāžu un biedrību sadarbību tam, lai novērstu naudas atmaskāšanu. Un mēs sākam otro šī semināra daļu, kur nu jau daudz padziļinātāk skatīsimies uz problēmām un naudas plūsmu pārskatiem, kas var rasties kontekstā ar šo tēmu. Ja semināra pirmā daļa bija veltīta vairāk ievadam un kontekstam, tad šī jau būs nu, tā kā par detalizētām, ļoti, ļoti konkrētām tēmām. Un es atgādināšu, ka šo semināru organizē Finanšu nozares asociācija sadarbībā ar Latvijas Pilsonisko alianci un Finanšu un kapitāla tirkus komisiju, un pasākumu moderēju es, un mani sauc Iveta Kažoka. Un pirmo šīs sadaļas daļu iesāks Ilze Boranca, kas ir vidu nodokļu pārvaldes direktora vietniece, un viņa runās par biedrību sektoru finanšu plūsmas uzraudzību no vidu skatu punkta. Tā kā Ilze, vārds jums. Labdien visiem! Paldies, Iveta, par jūsu pieteikumu! Es gribu nedaudz vienkārši tikai pateikt, ka mana prezentācija ļoti daudz būs sasaistīta jau ar iepriekš dzirdēto, nekas atkārtosim, zināšanas mums nekad nav par maz, līdz ar to ķersimies klāt un ķersimies klāt mūsu šīs dienas tēmai. Nezinu, kāpēc es skrinšitoju, bet mana prezentācija. Nē, share screen, jānospiež uz share screen. Tā, vai redzat un mani dzirdat? Tā, prezentāciju neredzam, jūs dzirdam. Tā. Šeroju, bet man neļauj noprezentēt prezentāciju. Šeit skrīns viss ir kārtībā, bet prezentācija man neparādās, diemžēl. Varbūt jums ir atvērti daudz citi logi. Paskatieties, vai jums tajā share screen izvēlē. Jūs redzat vispār to savu failu ar prezentāciju. Viņš piedāvā. Jā, redzu. Un tad jūs uz viņu noklikšķiniet un nospiediet share. Un share. Jā, viss ir kārtībā. Lieliski. Pārdalināsim un ķeramies mūsu tēmai. Tātad, kā jau minēja Iveta, tēma būs par biedrības sektora finanšu plūsmas uzraudzību no valsts ieņēmuma dienas skatu punktu. Un par ko tad mēs šodien diskutēsim un runāsim? Pirmais, nedaudz tomēr neliela ieskats būs arī sektora statistikā, lai mums rastos priekšstats, ar kādu lielu organizāciju skaitu mēs strādājam un mūsu valstī darbojas nevalstiskais sektors. Tālāk, otrs jautājums mums būs nevalstisko un sabiedrisko labumu organizāciju būtība un atšķirība. Un pieskarsimies arī jautājumam, kas ir arī svarīgākais un būtiskākais, ir nevalstisko organizāciju uzraudzība valsts ieņēmuma dienestā. Cik tad mūsu valstī ir šīs te nevalstiskās organizācijas? Lielāko skaitu 2020. Gadā sastādīja tieši konkrēti biedrības. Un tās ir vairāk kā 20575 biedrības. Tas ir kopējais skaits, biedrību skaits, kuras ir reģistrējušās uzņēmuma reģistrā. Ja mēs runājam par to, cik tad praktiski strādā šīs te biedrības un ir aktīvas, tad šeit mēs varam runāt par aptuveni par 17000 biedrībām, kuras ir aktīvas un iesniedz arī gada pārskatus un arī tiek vērtētas un uzraudzības. Tā kā mūsu tēma šodien ir lielāks akcents tieši likt uz biedrībām, tad es arī vairāk runāšu par biedrībām, un pārējie statistiskie dati ir vairāk saistīti ar nodibinājumiem un reliģiskajām organizācijām, kas nesastāda to lielāko procentuālo skaitu. Sākumā, kā mēs minējām, no kopējo biedrību skaitu, 10% sastāda biedrības, kurām ir piešķirts sabiedriskā labuma organizācijas status. Un ja mēs runājam, kas ir skaitliski, tas ir 2234 biedrības.
Šeit mēs arī redzam šo te potenciālo procentuālo sadalījumu attiecību pret kopējo skaitu un cik tad ir sabiedriskā labuma organizācijas. Ļoti plaši mēs arī runājām par nevalstisko organizāciju darbības veidiem. Kā jūs redzat no manas slaides, lielāko tomēr neskaidrību rada biedrības, kas sevi ir definējuši un norādījuši savu darbības veidu, kā citu neklasificētu organizāciju darbību. Šis ir tas lauciņš, kurš vairāk ir, viņiem ir jāstrādā un jāizprot, kas tās ir par biedrībām, kuras nav nodefinējuši konkrēti savu darbības veidu, atbilstību kādam no mūsu piedāvātajiem un izstrādātajiem ministrametu noteikumiem NACE kodiem. Šajā sakarā valsts ieņēmuma dienests aktīvi strādā šīm te biedrībām, noskaidro, kas ir par iemeslu, ka šī te biedrība nevar nodefinēt savu darbības veidu un sniedz atbalstu, pārunājot, vai tiešām mērķi ir tik nekonkrēti vai nesaprotami, ka biedrība nevar saprast, kāds ir viņu darbības veids. Šāds paša, es runāju šobrīd par lielāko neklasificēto darbības veidu, par ko mēs strādājam, ar ko mēs strādājam. Otrā slaidā mēs redzam, ka arī vislielākais skaits ir arī biedrībām, kurām ir piešķirts sabiedrisko labumu organizācijas status un arī nav nodefinēta konkrēti ar kādu darbības veidu biedrība nodarbojās. Šeit mēs esam speciāli, esam uzīmējuši lielus kalnu virsotnes, kas raksturo, lai mēs redzētu nevalstisko organizāciju ieņēmuma veidus. Es gribu likt uzsvaru, ka šajā kopējā kalnu grēdas, kopējie kalnu grēdas ieņēmumi 2019. Gadā sastādīja 505 miljonus eiro. Un kā mēs redzam, augstāko kalna virsotni, kā es nodefinēju Everestu, veido ieņēmumi no zemeslāniskās darbības. Jeb tie sastāda 33 miljonus eiro. Tātad kopējie nevalstisko organizāciju ieņēmumi par 2019. Gadu ir sastādījuši 505 miljonus eiro. Un lai mēs vairāk saprastu procentuālo sadalījumu, tad, kā mēs redzam, un arī es jau minēju arī no skaitliskajām vērtībām, ka lielāko ieņēmumu veidu sastāda 21,35% ieņēmumi no saimnieciskās darbības. Savukārt, sabiedrisko labumu organizācijām lielāko procentuālo daļu sastāda saņemtās dotācijas un arī, protams, ietverot arī gan biedru naudas, iestāšanās naudas un citas gadskārtējās iemaksas. Šeit tā kā būtu neliels ieskats, lai mēs vispārībā saprastu šo te ieņēmumu struktūru un procentuālo sadalījumu par ieņēmuma veidiem. Ja mēs runājam par nevalstisko organizāciju un sabiedriskā labuma organizāciju, praktiski mēs varam likt vienādības zīmi starp nevalstisko organizāciju un organizāciju, kurai ir piešķirts sabiedriskā labuma status. Kopīgs ir abām organizācijām mērķis, kopīgi ir darbības veidi. Būtiski tikai ir tas, kas sabiedriskā labuma organizācijas darbību papildus regulē likums par sabiedriskā labumu organizāciju. Un vienā brīdī biedrība var kļūt arī par biedrību, ar sabiedrisko labumu organizācijas statusu. Un es vēlējos parādīt kā smaidiņu, attēlot šo te grafisko veidojumu, kad jebkurā brīdī es kļūstu par sabiedriskā labuma organizāciju.
Ejot tālāk, pārunāsim, ar ko tad valsts ieņēmuma dienas strādā un kāda ir valsts ieņēmuma dienas rīcībā esošā informācija. Nu, primārais visa pamatā ir organizācijas statūti, lai mēs kā varētu izprast, ar ko biedrība nodarbojās un kāds ir šo te biedrību mērķis. Otra svarīgākā un lielākā sadaļa un visvairāk iegūstamā informācija ir iesniegtie nodokļu dokumenti un iesniegtie pārskati. Nākošais posms ir informācija par aizdomīgajiem darījumiem jeb informācija par noziedzīgi iegūto līdzekļu legalizāciju. Svarīgs bloks ir arī trešo personu sniegtā informācija, un valsts ieņēmuma dienas ļoti aktīvi seko līdzi visai informācijai, kas ir publiski pieejama. Un tā ir mūsu interneta vide. Kā tad mēs strādājam un darbojamies ar riskiem? Valsts ieņēmuma dienas tā visa pamatā ir riski un šo te risku izvērtēšana. Riski saplūst risku sistēmā, un šeit mēs redzam un esam nodefinējuši risku tādus kā blokus. Pamatbloks ir nodokļu riski, kas sevi ietver, vai nav notikusi izvairīšanās no nodokļu nomaksas, vai attiecīgi ir bijis jāmaksā iedzīvotāja ienākuma nodoklis, vai ir bijuši darījumi, kur ir apliekami ar pievienotās vērtības nodokli, vai ir deklarēti visi apliekamie ienākumi. Šis ir bloks, kas saistīts ir ar nodokļiem. Nākošais mēs vērtējam amatpersonu risku, veidojam tādu kā amatpersonu profilu, vai šeit nevalstu organizāciju sektorā ir amatpersona, ir aktuāla, vai amatpersona iekļauta risku personu sarakstā. Nākošā riska bloks sastāv no nelegāli iegūto līdzekļu legalizācijas un terorismu profilēšanas finansēšanas riski. Šeit ir atkal, ko mēs iegūstam informāciju un izvērtējam no gadu pārskatu, vai netiek saskatīti aizdomīgi darījumi, kāda ir naudas plūsma. Pastāv arī risks tāds kā ziedojumu riski attiecīgi, kāda veida ziedojumi ir bijuši, vai viņi ir skaidrā naudā veikti, vai šie ziedojumi ir saņemti no ārvalstīm, dažādi ziedojumi no fiziskajām personām, cik lielā apjomā šie ziedojumi tiek saņemti un vai šie te ziedojumi ir caurskatāmi, vai šie te ziedojumi ir izlietoti atbilstoši noteiktajam mērķim biedrību. Otrs ir, un ir arī nākošais risks, mums ir tā kā saulīšu stari, tas ir skaidrās naudas darījuma riski, tie zināmā mērā sasaistās arī ar ziedojumu riskiem, bet šeit skaidrās naudas darījuma riski tiek vērtāti un analizēti jau plašākā skatījumā, vērtējot visus gan ieņēmumus, gan arī izdevumus, kur, ja ir skaidrā nauda, kā viņa ir izlietota, vai nav saskatīta, vai šie te naudas izlietojums ir izlietots pamatoti, ir caurskatāms, ir pārredzams, un, kā jau es iepriekšējā slaidā rakstī, jums rādīju šo te nevalstu organizācijas atšķirību no SLO, tad sabiedriskā labuma organizācijām papildus, vēl ir sabiedriskā labuma organizācijas darbības riski, kas konkrēti attiecās uz sabiedriskā labuma organizāciju darbības izvērtēšanu. Nākošais slaids mums parāda, kā tad mēs kā iestāde sadarbojamies gan ar biedrībām, nodibinājumiem, reliģiskajām organizācijām un kā šī sadarbība notiek saistībā ar šo te risku izvērtēšanu. Pirmais, kā es minēju, ir šie te identificēto risku izvērtēšana un viņu konstatācija. Ja šāda veida riski tiek konstatēta,
tad attiecīgi tiek informēts nevalstu organizācijas sektors ar lūgumu sniegt paskaidrojumu vai skaidrojumu un dokumentus, kas pamato šo te darījumu būtību. Ja nepieciešams, mēs, protams, arī atgādinām par informācijas iesniegšanu telefonu palīdzību, saziņa, konkrēta saziņa ar konkrēto biedrību. Tālāk mēs aicinām, ka kādu, ja jāiesniedz nodokļu dokumenti, pārskati vai to labojumi, attiecīgi norādam jau uz konkrētu risku, ko mēs kā iestāde esam saskatījuši un aicinam nodokļu maksātāju iesniegt precizētus pārskatus. Saņemot atgriezisko saiti, mums notiek šīs saņemtās informācijas izvērtēšana. Un ja mēs izvērtējot šo informāciju, tomēr konstatējam, ka mums ir nepieciešama vēl kāda papildus informācija, tad mēs atkārtoti atkal sazinamies ar šo te biedrību. Šis ir process, kā notiek šo risku izvērtēšana. Un nedaudz arī es tomēr gribu pieminēt un pieskārties šim te valstsaņēmuma dienas biežāk konstatētajām nepilnībām, ko mēs redzam ikdienas saņemot un vērtējot šos te gadu pārskatus. Es gribētu salikt tādu kā vienlīdzības zīmīti starp saimniecības darbības ieņēmumiem un biedru naudas iemaksām. Jo esam praksē konstatējuši gadījumus, ka biedru naudas tiek norādītas, bet reāli zem biedru naudām tiek uzrādīti saimnieciskās darbības ieņēmumi. Līdz ar to saimnieciskās darbības ieņēmumi tiek atspoguļot kā biedru naudas iemaksas vai ziedojumi. Otra tāda būtiskākā konstatācija ir, ka biedrības saimnieciskā darbība jau ir kļuvusi par organizācijas pamatdarbības veidu un ir saskatāma, ka pamatdarbība jau ir kļuvusi kā peļņas gūšanas avots. Neatbilstošas gada pārskata aizpildīšanas prasība neievērošana. Pēdējā laikā ir izveidojusies situācija, ka valstsaņēmuma dienas lūdzot paskaidrot konstatētās neatbilstības, esam konstatējuši, ka biedrības uzreiz nevar iesniegt šo informāciju un lūdz ļoti bieži pagarināt atbildes sniegšanas termiņus. Tas tā kā būtu viens. Un otrs, es gribu likt akcentu uz to, ka izskatot desmit gada pārskatus, tikai divi gada pārskati ir pārskati, kurus mēs varam apstiprināt, kuri atbilst visām izvirzītajām likumdošanas prasībām. Un ar astoņiem pārskatiem valsts ieņēmuma dienas strādā, lai novērstu šo te pārskatos norādītās neprecizitātes. Tātad gada pārskata aizpildīšanas prasība neievērošana. Ja mēs runājam par naudas līdzekļiem, tad attiecīgi finanšu līdzekļi ir vienādi ar atlīdzību un ir vienādi ar ziedojumiem. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē tikai to, ka nesniedz skaidru naudas plūsmas virzību un naudas plūsma nav pārskatāma. Kādas vēl mēs esam konstatējuši tieši konkrēti, ja mēs runājam par sabiedriskā labuma organizācijām biežāk konstatētajām nepilnībām? Atšķirīga informācijas iesniegtajos gada pārskatos, attiecīgi gada pārskatā un slo darbības pārskatā tiek norādīta atšķirīga informācija par organizācijas darbību. Neatbilstoši slo darbības pārskatā tiek norādīta sabiedriskā labuma darbības jomas, kuras organizācijai vispārībā nav piešķirtas. Nepilnīgi tiek norādīta informācija par veiktajām aktivitātēm, kas ir izdarīts, cik ir sabiedriskā labuma guvēji, kas ir nozīmīgs izdarīts konkrēti sabiedriskām labumam. Tas būtu atšķirība, ja mēs runājam par šo te jautājumu par valstsaņēmuma dienas biežāk konstatētajām nepilnībām.
Nākošo slaidu es gribētu vairāk arī tā kā parādīt tieši konkrēti, ka valsts ieņēmumu dienests izvērtē nevalstisko organizāciju sektoru saistībā ar aizdomīgajiem darījumiem, saistībā ar noziedzīgu iegūtu legalizācijas novēršanas likumu. Un 2020. Gadā valsts ieņēmumu dienests ir nosūtījis finanšu un izlūkošanas dienestam 6 ziņojumus par aizdomīgiem naudas darījumiem tieši konkrēti nevalstisko organizāciju sektorā. Un jūs redzējāt, ka arī ļoti bieži bija konstatēts, kur es arī minēju, ka biedrības darbība jau ir kļuvusi par peļņas gūšanas galveno ienākumu gūšanas avotu. Un 2020. Gadā Vida ir arī nosūtījis vairāk kā 107 vēstules biedrībām par nepieciešamību reģistrēties komercreģistrā, jo viņu darbība jau ir kļuvusi par komercdarbību. Un ko es gribu teikt manas prezentācijas nobeigumā, ka valsts ieņēmumu dienesta mērķis ir sadarbība ar nevalstiskajām organizācijām, lai finanšu plūsmas caurskatāmības, pārredzamības, saprotamība un naudas līdzekļu izlietošana būtu atbilstoši organizācijas mērķiem un tiktu sagatavoti un nodoti kvalitatīvi un likumdošanai atbilstoši pārskati. Paldies par uzmanību! Lielas paldies, Ilze, par tik pamatīgo prezentāciju, un es atļaušos uzdot dažus jautājumus, kas mums ienāk gan no slaido, gan ir radušies man pašai, bet pirms tam es gribēju visiem skatītājiem pateikt, ka jā, prezentācijas būs pieejamas Finanšu nozares asociācijas mājaslapā kopā ar video ierakstu. Tā kā gan pirmās daļas prezentācijas, gan šo prezentāciju, ko jūs tikko kā redzējāt, varēs sīkāk izpētīt vēlāk. Tā nav problēma. Tagad par jautājumiem. Mēs redzējām, cik ļoti daudz Latvijā ir sabiedrisko organizāciju, vairāk kā 25 tūkstoši, un cik ir ar katru no tiem asociēto risku, uz kuriem Vidam principā būtu jāskatās, man šķiet, ka tur bija vismaz 8 riski. Es vēlējos noskaidrot, vai Vids pēta pilnīgi visas biedrības vadoties no pilnīgi visiem riskiem vai kaut kā tomēr prioritizē savus darbus, jo savādāk izskatās, ka jums aiziet ļoti daudz līdzekļu tikai tam, lai nokontrolētu sabiedriskos organizācijas. Es varbūt nedaudz tā kā sadalīšu divos blokos. Pirmais bloks, kur tiek skatītas un vērtētas visas gada deklarācijas, ir biedrības ar sabiedrisko labumu organizācijas statusu, jo to šobrīd nosaka likums par sabiedrisko labumu organizācijām, un darbs ar pārējām biedrībām, jeb nevalstisko organizācijas sektoru, notiek balstīts tikai uz riskiem. Ja tiek saskatīti riski, kā es jums rādīju šo, kā es teicu, dators ar saulīšu stariem, tad attiecīgi, ja tiek saskatīti visi šie te uzskaitītie riski, valsts ieņēmuma dienas ar šīm te biedrībām strādā. Var teikt, tas ir dators, kurš tā kā analizē, jo datus pasaka, ka šeit ir jāpaskatās sīkāk. Jā. Vēl bija interesants slaids par tām biedrībām, kuras ir aktīvas un kuras īsti nav aktīvas. Vai arī jūs stāstījāt, ka no aptuveni no tām 25 tūkstošu organizācijām 17 tūkstoši ir aktīvas. Vai tas nozīmē, ka attiecībā uz pārējām organizācijām arī nav risku un jūs viņas nepārbaudat, vai tas to nenozīmē? Tas nozīmē to, ka šīs te biedrības tiek vērtētas, jo, kā jau es minēju, viens no riskiem ir šīs amatpersonas profils. Un, protams, biedrība tev nevar darboties, ja attiecīgi nav biedri. Un pārsvarā šajā statusā ir biedrības, kuras neiesniedz gada pārskatus, biedrības, kurām attiecīgi nav biedri, kuri nav reģistrējuši, gan savējus biedrus nav reģistrējuši, tās tiek uzskatīts par neaktīvām biedrībām. Bet, lai es atbildētu konkrēti uz to jautājumu, jā, jebkura biedrība pēkšņi var sākt arī darboties. Bet tāpēc arī valsts ieņēmuma dienas arī seko līdzi šāda veida biedrības. Ja kā mēs sakām, tautā Fēniks, viņš guļ un sadeg, un pēkšņi viņš atdzimst no jauna.
Bet te ir tas akcents, ko es vienmēr esmu teikusi, kad jebkura biedrība tiek skatīts, kas ar viņu notiek. Un ja šī biedrība ilgstoši neiesniedz gada pārskats, tad valsts ieņēmuma dienests, sadarbojoties arī ar uzņēmumu reģistru, aicina šīs te biedrības, protams, likuma ietveros, izslēgt ārā no reģistra. Un arī valsts ieņēmuma dienests pats to dara. Un arī šīs te biedrības, protams, kapacitātes ietveros, atbilstoši arī likumam, sniedz informāciju par izslēgšanu no, par likvidēšanu, jāsaka tā. Ok, skaidrs, liels paldies. Un tad vēl man ir jautājums attiecībā uz to, ka biedrības maz spēja sevi identificēt pēc klasifikācijas koda nāca. Proti mēs redzējām, ka ļoti liels īpatsvars no biedrībām un vēl lielāks īpatsvars no sabiedriskā labuma organizācijām norāda, ka viņi nodarbojās ar kaut ko citu, nekā ir norādīts nāca klasifikācijā. Bet nāca klasifikācijas un pamatmēķis tomēr ir norādīt dažādas ekonomiskās nozares. Un tur, ja tu esi biedrība, tev principā ir piedāvātas trīs izvēles. Tu esi darba devējs, tu esi arodbiedrība vai tu esi kaut kas cits neklasificēts. Nu, bet ir liela biedrība, kas tomēr atrod sevi nu, caur tā kā uz uzņēmumiem attiecināmiem parastajiem kodiem, kā norādot savu ekonomisko darbību. Un tāpēc mans jautājums ir, kā jums šķiet, nu, tiksim, tas, ka mums ir tik daudz citur neklasificētu organizāciju, par kuru nu, nekas daudz vairāk arī nav zināms, ir šo biedrību nespēja nemācēšana atrast savu piemērotu kodu, vai drīzāk, nu, ka šis ekonomiskās darbības klasifikātors īsti nav piemērots konkrēti biedrību vajadzībām? Es varu tikai pateikt to, ka šis jautājums ir jau aktualizējies kādu laiku atpakaļ, un arī Tieslietu ministrijas redzeslokā ir nonācis šis jautājums, un šobrīd aktīvi tiek strādāts, lai šo te klasifikātoru gan biedrību, kā jūs uzsvērāt, gan ministra kabineta noteikums, kas konkrēti attiecās uz nevalstisko sektoru, tiktu sakārtots. Līdz ar to šis jautājums ir atvērts un notiek jau šo te jautājumu sakārtošana, lai vairāk nerastos tāda situācija, kad ir tik daudz biedrības, kuras ir sevi nodefinējuši, kuras nespēja nodefinēt savu darbības veidu. Paldies. Un vēl arī jūs pieminējāt nu, dažas problēmas, kas ir raksturīgas konkrēti biedrībām, ko jūs arī konstatējuši savā darbā. Un viena no šīm problēmām bija, ka caur biedru naudām tiek norādīti saimnieciskās darbības ieņēmumi. Es pieņemu, ka šeit droši vien ir runa par nu, teiksim, kaut kādiem sporta klubiem, kur cilvēki nevis maksā par sporta klubu apmeklējumu, bet nu, tā kā biedra naudu par to, ka viņi ir sporta klubā. Vai es dzirdēju, ka arī nu, ir kaut kādas privātās skolas, kur arī vecāki maksā nevis dalības maksu par savam bērnam, bet to noformē, ka viņi ir skolas kā biedrības biedri un iemaksā biedru naudu. Ja es pareizi saprotu, es vienkārši ļauju izvairīties no pievienotās vērtības nodokļa. Vai jūs varētu pastāstīt par vidu nostāju šādos jautājumos? Tā ir legāla prakse, tā ir puslegāla prakse vai principā biedrības, kas šādi rīkojās pārkārt likumu? Attiecīgi varu tikai sākt ar to, ka valstiņām dienas galvenais mērķis ir parādīt un norādīt uz to, ka tāds nav biedru naudas, ka tie ir saimnieciskās darbības ieņēmumi. Un šajos gadījumos valsts ieņēmuma dienas lūdz iesniegt precizētās deklarācijas. Jā, jūs ļoti precīzi noraksturojāt tikai vienu daļu, kas slēpjas zem šīm te biedru naudām. Un tiešām tas ir vairāk saistīts ar to, ka labumu gūst cilvēks, kas izmanto šo te pakalpojumu. Un viņš tiek nodefinēts kā biedrības biedris. Kaut gan mēs izejot cauri un redzot arī dokumentus, ka reāli tie ir parastākie maksājumi par sniegto pakalpojumu, kur labumu gūst konkrēti pats vai nu maksātājām bērns, vai nu pats maksātājs. Tas ir tas lauciņš, ar ko valsts ieņēmuma dienas strādā un saskatot šīs te neprecizitātes aicina, bet lūdzu iesniegt labotās deklarācijas un pareizi nodefinēt šos te
sniegto pakalpojumu, par sniegtajiem pakalpojumiem saņemto samaksu kā ieņēmums no saimnieciskās darbības. Paldies, un pēdējais jautājums, kas skatos arī viņš sasaucās ar Slido, vienu no jautājumu uzdevējiem attiecībā uz biedrībām un saimniecisko darbību. Proti, jūs arī teicāt, ka jūs diezgan daudzām biedrībām sakat, ka principā tas, ko viņi dara, ir vairāk atgādina peļņas gūšanu kā pamatdarbību un mazāk biedrības darbu. Un tas jautājums no viena no mūsu skatītājiem ir, kāpēc jūsuprāt vispār NVO sektors tiek izvēlēts tam, lai veiktu saimniecisko darbību, kāpēc vispār, kāpēc tur nav tā uzņēmuma no paša sākuma, ja nodokļu režīms īsti neatšķirās. Vai jums ir kaut kāds skaidrojums, kāpēc mums ir biedrības, kas patiesībā ir saimnieciskā darbība veicēja, un kāda tur ir problēma? Sākumā reģistrēt biedrību droši vien nav bijis zināms, kā biedrības mērķis tālāk tiks sasniegts. Un ir tādas situācijas, ka, protams, biedrību darbības laikā mērķis jau kļūst, vairāk nav izpildāms, bet kļūst jau kā peļņas gūšana avotu. Tāpēc arī notiek šī te uzraudzība un tiek vērtēti kritēriji, kas tad raksturo šo te saimniecisko darbību. Un tas, protams, ir peļņas gūšanas nolūks komercdarbībā, darbības patstāvīgums, darbības atklātums, darbības likumība, pamats ir darbīga, darbības sistemātiskums. Tad līdz ar to, jebkura biedrība, kuru sāk savu darbību, Varbūt mērķis ir bijis tiešām būt biedrība un darboties atbilstoši mērķiem, nevis jau veikt komercdarbību. Attiecīgi jau tiek arī vērtēts, kā vai netiek kropļots tirgus attiecīgi. Ja paralēli mēs paņemam, ka šādu pašu darbību veic komercuzņēmums un šādu pašu darbību veic biedrību. Līdz ar to šeit ir tad vairāki kritēriji, ko es uzsveru, kas tiek vērtēti un analizēti un sastaistīti ar kopā, vai nav jau šis uzņēmums kļuvis par komerc sabiedrību. Un tādos gadījumos, kad jūs pamanat, ka pēc jūsu prāta, tā biedrība ir kļuvusi par komerc sabiedrību un pavēstat to biedrībai, viņai ir obligāts pienākums pāreģistrēties kā komerc sabiedrībai, viņa var arī vienkārši turpināt to savu darbu esošajā statusā, biedrības statusā. Ir pirmais ceļš ir tas, ka biedrība vairāk neveic šādu veidu darbību, ir kļūst tikai, paliek tikai kā biedrība un veids atbilstoši darbības izvirzītajam savam mērķim. Otrs ir, kad biedrības likvidējās un tiek veidoti komerc uzņēmumi. Ir divas plūsmas biedrības darbojās nošķirot, nošķirot savu saimnieciskā darbību, vai arī daļēji, protams, neviens nav teicis, ka biedrība nevar veikt saimnieciskā darbību. Varbūt sāksim ar to. Jā, es runāju par tiem gadījumiem, kur ir 100% redzams un atbilst visiem kritērijiem, ka tā ir komercdarbība. Bet es Elenai saku, neviens nerunā par to, ka biedrība nevar veikt saimniecisko darbību. Man šķiet, ka jūs ļoti, ļoti skaidri parādījāt, ka biedrībām ir saimnieciskās darbības ieņēmumi, un kā tas parādījās arī Agnes Friedenbergs prezentācijā, ka tas ir pilnīgi normāli, ir jautājums par atsevišķiem gadījumiem. Labi, milzīgs jums paldies par prezentāciju un izsmeļošajiem atbildēm uz jautājumiem. Mēs pārceļamies pie nākamās tēmas, pie tādas, mums tad būs globālāka tēma, par kuru stāstīs Ārlietu ministrijas ekonomisko attiecību un attīstības sadarbības politikas departamenta direktors Reinis Rokša, pār biedrību lomu attīstības sadarbības projektu īstenošanā. Tā, Reini, vai jums ir prezentācija, vai ne? Jā, labdien. Labdien, paldies par pieteikumu. Jā. Jā, tātad es pārstāvu Ārlietu ministriju un to departamentu, kas ir atbildīgs par attīstības sadarbības politikas plānošanu un ieviešanu. Līdz ar to prezentācijas ir mērķis ir sniegt īsu izskatu šajā politikā, ņemot vērā, ka
attīstības sadarbība, kā jau tika minēts, var būt viens no finanšu avotiem biedrībām. Turklāt tā paredz starptautisku sadarbību, respektīvi tiek finansētas aktivitātes, kas tiek veiktas citās valstīs. Līdz ar to tad trīs jautājumi īsumā, kas ir attīstības sadarbība, biedrība loma šīs politikas īstenošanā un kā mēs to ārlietu ministrijā ieviešam lēmumus un uzraugot šos procesus. Tātad, jā, īsumā par attīstības sadarbības politikas būtību mēģis sniegt palīdzību mazāk attīstītajām valstīm. Turklāt ANO un Eiropas Savienības līmenī īpaši mērķi ir virzīti palīdzības sniegšanai tieši vismazāk attīstītajām valstīm. Respektīvi, šodienas tēmas kontekstā mēs varētu runāt par valstīm, kas atrodas paaugstināta riska sarakstos. Tad pasaules valstis ir vienojušās arī par globālo ietvaru un mērķiem. Tad tā ir ANO dienas kārtība 2030 un 17 ilgspējīgas attīstības mērķi. Līdz ar to arī Latvijas politika ir pakārtota šiem lielajiem mērķiem. Mēs skatāmies uz nišas jomām, kā mēs varam liekt ieguldījumu, nu, lai kaut kādā veidā kontributu arī šiem lielajiem izvirzītiem mērķiem. Šī politika arī paredz mums finansiālās saistības Eiropas Savienības līmenī. Nu, tās gan nav juridiskas saistības, tas ir formulējums, ir tiekties sasniegt, un tas konkrētais mērķis ir 2030. Gadā sasniegt 0,33% no nacionālā kopienākuma. Šobrīd mēs esam situācijā, ka mums ir 0,1% no nacionālā kopienākuma veltīts šai politikai, bet nu, atkārtot šogad esam izstrādājuši jaunās pamatnostādnes, kurās atkārtoti uzsveram šo interesi tiekties uz šiem lielajiem mērķiem. Tātad, kā mēs īstenojam šo politiku, tā tie ir divi veidi. Tas ir, mēs veicam iemaksas starptautiskajās organizācijās. Lielākā daļa ir iemaksas Eiropas Savienībā. Un otrs ir īstenojot mūsu pašu divpusējo attīstības sadarbības programmu. Jāsaka, ka daudzpusējais formāts iemaksas starptautiskajās organizācijās ir absolūti lielākā daļa. Un līdz ar to tad tālāk tad prezentācijā pievērsīšos vairāk tam, tai sadaļai, kas ir divpusējās attīstības programma, ko mēs tieši plānojam un īstenojam. Tālāk par šīs politikas, jā, prioritārajām valstīm. Noteikti nebūs pārsteigums. Šīs valstis izried gan no mūsu Latvijas ārpolitikas prioritātēm, no mūsu salīdzinošajām priekšrocībām, gan arī šo pašu partneru valstu vajadzībām un pieprasījumu pēc mūsu ekspertīzes. Jā, tā ir Austrumu partnerības valstis, Ukraina, Moldova, Grūzija un pēdējā pusgada laikā arī īpaši Baltkrievija un Centrālāzijas valstīs tā ir Uzbekistāna, Kirgistāna un Taģikistāna. Šeit uzreiz jāsaka, ka šis ir tāds, šis valstu saraksts neizslēdz to, ka attīstības sadarbības projekti var tikt īstenot arī citos reģionos īpaši, ja biedrības vai citu projektu īstenotāji iesaistās Eiropas Savienības finansētos projektos. Tālāk, jā, par prioritārajām jomām, ko mēs īsti daram, tātad tā ir publiskās pārvaldes spējas stiprināšana, uzņēmējdarbības attīstība, atbalsts decentralizācijas procesiem, demokrātiskās līdzdalības veicināšana, tos ar dzimumu līdztiesības jautājumu. Un primārais mērķis, protams, ir sniegt atbalstu šīm valstīm. Tomēr tas ir arī praktisks ārpolitikas instruments, un tā ir iespēja dalīties ar labo praksi un Latvijā radītiem risinājumiem. Šobrīd, tīpaši pandēmijas kontekstā, aktuāli ir dažādi e-pārvaldes risinājumi, ar ko mēs varam ar savu labo praksi dalīties ar citiem
Un projektu īstenotāji ir trīs kategorijas – lielās biedrības, valsts iestādes un privātais sektors. Kā jau jūs nojaušat, tad mēs neiesaistamies liela apjoma projektos, piemēram, infrastruktūras finansēšanā vai tam līdzīgi. Pamatā šie projekti ir kapacitātes celšanas projekti, apmācība, tehniskā palīdzība, kur projekti ietvaros daļa aktivitāšu var tikt īstenota Latvijā un ar daļa projektu arī partnervalstīs caur partnervalstu organizācijām. Lai varbūt viens piemērs praktiski, kā izskatās tas mūsu projekts, Centru Smart projekts Centrālāzijas valstīs par vardarbību pandēmijas laikā, ar vietējo partneru organizāciju tika nodrošināta žurnālistu un mediju pārstāvju izglītošana par sieviešu tiesībām. Un varbūt arī no viens piemērs no privātā sektora kāda veida projekta tiek īstenots, tad balstoties uz Latvijas izstrādātu risinājumu, Uzbekistānā tika izveidots topogrāfisko un ģeotelpisko datu portāls, kas ir pamats, lai sāktu strādāt pie valsts vienotu kadastru sistēmas izveides. Nu, teiksim tā divi piemēri, kas raksturo kāda veida projekti šie ir. Šeit arī pieminēšu to, ka dažkārt biedrības ir vienīgais veids, kā mēs varam iesaistīties atbalstam kādā valstī, un šis piemērs ir Baltkrievija, kur šobrīd nevaram nestrādājam ar pievaras esošo režīmu, bet izmantojam biedrības, lai stiprinātu Baltkrievijas pilsoniskā sabiedrību. Jā, tas, kā mēs tālāk jau praktiski darbojamies, tātad tie ir grantu konkursi. Un šobrīd mums ir divi veidi. Viens ir finansējums prioritāro partnervalstu atbalstam, un viens ir līdzfinansējums tieši biedrībām, kas ir iegūšas finansējumu no citiem donoriem. Pamatā tā ir Eiropas Savienība un Eiropas komisijas īstenotie projekti. Šo projektu, jā, tātad pirms lēmuma pieņemšanas, tas cikls, kādu mēs izejam, projektu vērtēšana, sākumā tīri tehniski izvērtēšana, jā, tātad skatāmies Startautisko attīstības banku sarakstus, skatāmies, vai nav bijuši notiesājuši spriedumi par kukuļdošanu, un tad ir vēl vairāk kritēriju arī par nodokļu parādu neesamību, arī tā skaitā sankciju saraksti, un tālāk jau saturiski vērtējam projektu ideju, mērķi, atbilstību partnervalsts situācijā, vajadzībām, un arī partneru un visu iesaistīto ekspertu kompetenci, kā arī budžetu novērtēm. Un šeit mums arī pieslēdzās mūsu vēstniecības, kas redz situāciju uz vietas un arī piedalās projektu vērtēšanas darbā. Tālāk ar uzvarējušajiem projektiem mēs slēdzam līgumus, kurā tad atrunājam projektu īstenošanas nosacījumus. Tātad, lai pārliecinātos, ka projektiem piešķirtais finansējums ir izlietots atbilstoši un sasniegti projektā izvietotie mērķi, projekta īstenotāji iesniedz starpatskaites par jau īstenotajām aktivitātēm un arī par plānotajām aktivitātēm. Tāpat tās arī tiek iesniegts galātskaites, un tās ietver gan saturisko, gan finanšu atskaiti. Saturiskajās aktivitātēs tiek pārbaudīts, vai visas projektā paredzētās aktivitātes ir notikušas. Novērtējam arī, vai ir sasniegti izvirzītie mērķi. Un finanšu atskaitēs pārbaudam, vai visi izdevumus apliecinošie dokumenti atbilst starp ārlietu ministriju un projektu īstenotāju
noslēgtā līguma, teiksim, projekta aprakstiem, budžeta tāmē un tā tālāk. Īsumā, jā, tas ir par to, kā mēs plānojam un iznojam šo attīstības sadarbības politiku un kāda ir biedrību loma šīs projekta politikas ieviešanā. Paldies, Reini. Vairāki jautājumi, bet no sākuma nedaudz kontekstu un sasaistot kopā ar pārējām lietām, ko mēs esam dzirdējuši jau šajā seminārā, ka proti vispār tas iemesls, kāpēc nu, šī tēma ir iekļauta šajā seminārā, ir nu, tie riski, kas ir saistīti ar biedrībām, nu, tā kā naudas atmazgāšanas novēršanas kontekstā, bet vairāk, kā mēs dzirdējām komponentā, komponentē risks, ka netieši vai tieši var tikt finansēts terorisms. Un to mēs arī dzirdējām no viena no iepriekšējiem runātājiem, ka attiecībā uz terorismu finansējumu nav tik svarīgi, no kurienes nauda nāk. Nu, šajā konkrētajā gadījumā tas ir Latvijas valsts budžets vai ārlietu ministrija, bet nu, tiksim, kontroli par to, kam tā nauda aiziet. Un attiecībā uz attīstības sadarbības projektiem tiešām izskatās, ka tā geogrāfiskā karta ļoti lielā mērā pārklājās ar tām zonām un tām valstīm, reģioniem, kuri no tā terorisma risku finansēšanas skatu punkta ir problemātiski vai riskanti. Bet nu, tas ir tikai tad, ja nu, tiksim, tā nauda tiešām arī paliek attiecīgajās valstīs, vienalga vai tā ir Ukraina, vai tā ir nu, Tadžikistāna, teiksim. Vai jūs esat skatījušies attiecībā uz ārlietu ministrijas atbilstītajiem attīstības sadarbības projektiem, kas ir tā kā tie galvenie, tiksim tā, labuma saņēmēji, vai tā nauda paliek te pat Latvijas organizācijām, valsts iestādēm, kas brauc uz šīm valstīm un tur organizē apmācības, vai tomēr ir liela tā kā daļa no tām finansējumiem tiešām paliek attiecīgajās valstīs? Vai jums ir kaut kāda, nu, jā, vai jums ir kaut kāda dati, vai vismaz aptuveni tā proporcija? Jā, tā proporcija ir aptuveni 60% paliek Latvijā, teiksim, tie ir sastādi visas izmaksas, kas saistīts ar projektu administrēšanu, ekspertīzi, atalgojumiem, respektīvi tā galvenā produkta sagatavošana. Un, jā, un tad tie atlikušie, tad tas ir, var tikt pieļauti, jā, pārobežu maksājumu sadarbības partnerim, bet jā, tā aptuveni ir tā proporcija. Un jūs paļaujaties uz nu, to partneri Latvijā vai arī Latvijas vēstnieku konsulu attiecīgajā valstī, ka tie cilvēki organizācijas, kas saņem šo finansējumu, nu, tiksim, nav aizdomīgi attiecībā uz terorisma finansējumu? Jā, teiksim, Latvijas projekta iesniedzējiem jau iesniegumā ir jānorāda, ar ko viņš sadarbosies šajā partnervalstī un kāda būs mērķa auditorija šim projektam. Līdz ar to mēs arī vērtējam šī partnervalsts organizācijas, jā, gan ņemot vērā vēstniecības viedokli, gan mūsu pašpieejamo informāciju, gan vēsturisko darbības profilu, sadarbību līdzinējo vai sadarbību ar citiem donoriem. Teiksim, jā, tā ir tā mūsu tas, kas skatāmies. Bet cik viegli jums vai tiem projektu īstenotājiem ir šāda veida pārbaudas veikt? Jo no vienas protams, ka nu, vislielākais labums no šāda veida projektiem būtu jābūt tieši tām valstīm, nu, kuras šo finanšu ieguldījumu no Latvijas puses arī saņem. No otras puses ne visas no šīm valstīm ir pietiekami labi organizētas, lai katram cilvēkam un organizācijai varētu izsakot un būt nu, tā kā pilnīgi drošiem, ka nu, viņi nav iesaistīti kaut kādos aizdomīgos darījumos. Un, tiksim, kāda ir jūsu tā sajūta, ka līdz šim nu, tā kā Latvijas vēstnieki un Latvijas projektu īstenotāji nu, kopumā ir nu, tiksim, veiksmīgi tikuši galā ar šiem riskiem vai nu, ir problēmas? Jā, nu jāsaka kopumā, ka pamatā
tie, tā mērķa auditorija, tie ekspertīzes saņēmēji ir partneru valstu valsts institūcijas. Jo tas ir gan to, ko gan mūsu valsts institūciju sadarbības projekti, gan arī NVO strādā ar valsts institūcijām. Līdz ar to nu, šeit tad padzinātu, šeit mēs skatāmies saturiski, vai tiešām šai institūcijai ir nepieciešama šā ekspertīze un vai tā būs ilgspējīga. Jā, attiecībā uz gadījumiem, kad saņēmēji ir biedrības arī šajās partneru valstīs. Līdz šim mums nav bijuši jā, kaut kādi steigumi gadījumi. Mēs paļaujamies uz jā, mūsu gan projektu iesniedzēju, teiksim, apliecinājumiem par šīm partneru valstu organizācijām, gan mums pieejamo informāciju. Mm-hmm. Un kā jūs risiniet tās situācijas, kuras jūs arī pats pieminējāt, ka dažkārt nav arī nemaz nekā citu izvēļu, kā tikai nu, caur biedrībām organizēt atbalstu attiecīgo valstu sabiedrībām, vienkārši tāpēc, ka ja attiecīgās valsts režīms būtu labi informēts par šīm atbalsta formām, tiem cilvēkiem, kas reāli saņem šo atbalstu, varētu būt attiecīgajā sabiedrībā nu, palielas nepatikšanas. Jūs pieminējāt balsslievību, bet nu, tajā sarakstā ir arī dažas citas tādas autoritāras valstis, nu es personīgi izdalītu Uzbekistānu, bet nu, tas, protams, ārlietu ministrijai varbūt arī savs skatījums, nu, proti, kā, nu, kā biedrība var noargumentēt, ka varbūt tā maksimālā caurskatāmība tieši šeit konkrētās valsts kontekstā nu, nav vēlama vai nav iespējama, lai sasniegtu Latvijas kopīgos mērķus. Vai es pareizi saprotu, ka jūs pieļaujat šādas izņēmuma situācijas un tur tomēr tās atskaitīšanās prasības un caurskatāmības prasības ir savādākas, vai nē? Jā, šis konkrēts gadījums mēs tieši šobrīd strādājam pie konkursa nolikuma Baltkrievijas pilsoniskās sabiedrības atbalstam un, protams, šeit tiek mazinātas tās prasības, kas saistās ar publicitāti un arī atvieglojam, teiksim, obligātās prasības, kas ir citos gadījumos pēc partneru valsts biedrības uzrādīšanas pretī un tādām lietām. Paldies. Un no manas puses vēl pēdējais jautājums ir par to, ka jūs tā kā stāstījāt par ārlietu ministrijas izsludinātajiem tiem sadarbības projektu īstenošanu, bet, protams, ka ārpus šī ārlietu ministrijas vai Latvijas valsts budžeta atbalsta droši viens, kas starp Latvijas biedrībām vismaz dažām no tām un attiecīgo valstu, tur pilsonisko sabiedrību vai komersantiem, ir arī vēl kaut kādas citi projekti, kaut kādas citas sadarbības attiecības, nu, par kurām ārlietu ministrija varbūt nu, nav informēta nu, tik plaši, un arī viņa to nespēja objektīvi iemeslu dēļ arī uzraucīt. Kā jums šķiet, nu, tiksim, vai arī kāda ir kopējā ārlietu ministrijas pozīcija? Jo no vienas puses šeit ir šie riski, par ko mēs dzirdējām, tā kā terorisma finansēšanas un nelegālo līdzekļu tā kā aprites riski. No otras puses ir tā kā vajadzība Latvijas pilsoniskajai sabiedrībai un komersantiem veidot kādu noturīgu saites ar attiecīgo valstu pilsonisko sabiedrību un komersantiem. Vai tas ir vēlams, vai tas ir Latvijas interesēs, nu, ka tomēr par spīti šiem riskiem Latvijas nevalstiskās organizācijas šo dara, vai tomēr tām attiecībā uz šīm valstīm būtu jābūt īpaši uzmanīgām? Jā, mums, man liekas, jā, šeit skatoties arī no tām, te jāstāsta to biedrību, pamatdarbība, mērķi, un mūsuprāt, tas ir tikai atbalstāms, un mēs aktīvi veicinām mūsu biedrību iesaisti Eiropas Savienības līmeņu projektos, nu, kas ir šīm valstīm, un šeit mums arī ir darbs konceptuāli valdība ir lēmusi, ka mēs piesaistam Centrālo finanšu līgumu aģentūru kā tādu jumta organizāciju, kas spētu nodrošināt Eiropas Savienības projektu atbilstības kritērijus, lai tad pavērtu iespēju saturiski
Latvijas biedrībām arī iesaistīties vēl vairāk šajos Eiropas Savienības projektos. Protams, mūsu paša konkursi ir ļoti maza daļa no kopējās sadarbības, kas ir gan citu donāru, gan arī divpusējas starp Latvijas un šo partnervalstu biedrībām. Tad kopējais ārlietu ministrijas aicinājums biedrībām būt, skatīties, kas ir viņu partneri, risku viedokļi, bet principā būt aktīvām un pārvarēt šķēršļus un tīkloties un veidot labas attiecības ar attiecīgo valstu pilsoniskajām sabiedrībām. Jā, tāds būtu. Liels jums paldies par prezentāciju un arī atbildēm uz jautājumiem. Un tagad mēs pārējām pie šīs semināra sadaļas pēdējās prezentācijas, ļoti tā kā praktiskas prezentācijas par anti-money laundering procesu praktiskajiem soļiem biedrība nozarēs. Un šo daļu stāstīs Ksenija Vēze Veise no Finanšu un kapitāla tirkus komisijas. Ksenija, vārds ir jums. Labdien, klātesošie! Sveiki, mēs dzirdam! Jā. Vienīgi bildi ir pazudusi. Jā. Tagad ir kārtībā, tagad mēs redzam arī prezentāciju. Tagad lūdzu viss kārtībā, jā? Started screen sharing. Vienīgais, es redzu, ka ir mēģinājums nošērot skrīnu, un tagad ir parādījās arī prezentācija. Tagad viss ir ideāli, jā. Vienīgais, super. Ka jūs pašu Ksenī nevar redzēt. Jums ir video kamera izslēgta. Tā, mirklīti. Un tagad? Parādījāties ļoti labi. Mhm. Sakiet, lūdzu, vai es varu sākt? Jā, jūs drīkstat sākt. Jā. Paldies. Labdien, cienījamie klātesošie, esmu Ksenija Vēze Veise, pārstāvu Finanšu kapitāla tirgus komisiju, esmu uzraudzības eksperta AML jautājumos. Un šodien mēs runāsim par FATF atzinumu par biedrībām. Nākamais bloks ir paredzēts par praktiskajiem procesa soļiem, kad respektīvi biedrība vēlās atvert kontu kredīt iestādē, un tad kādas ir tās faktiskās prasības un jautājumi, ar kuriem saskarās tad biedrības. Un trešais bloks ir jau pēc visu klientu pārbaudes, darījumu uzraudzība, jau nodibinot darījumu attiecības un attiecīgi atverot kontu kredīt iestādē. Tad sākam. Es nedaudz ieskicēšu arī FATF rekomendāciju attiecībā uz to, ka pēc FATF atzinuma biedrības jātiek vērtētas kopumā kā paaugstināta riska organizācijas, tamdēļ, ka tas tiek izmantotas netiešā terorismu finansēšanā un atbalstīšanā. Kamdēļ tas notiek? Protams, biedrība ieņem starpnieka lomu, finanšu līdzekļu piesaiste, patiesais izlietojuma mērķis bieži vien tiek slēpts, ja? Savukārt, protams, tas ir neapšaubami, kad bezpēļņas organizāciju loma ir ļoti būtiska, ja ņemot vērā visus projektus, ar kādiem tās nodarbojas, taču teroristi var arī ļaunprātīgi izmantot organizācijas, arī bez ziedotāju vadības ziņas, ja. Nu, tad tiek izveidotas viltus labdarības organizācijas, lai teroristi novirzītu naudu. Gan īpaša uzmanība organizācijām tiek veltīta, protams, kas geogrāfiski darbojas tuvumā tiem reģioniem, ja kam piemīt augsts terorismu finansēšanas risks.
Taču, neskatoties uz to, ka starptautiskajā līmenī biedrībām ir augsts terorisma finansēšanas risks, Latvijas līmenī ņemot vērā kopumā terorisma risku, tas tiek vērtēts kā zems. Un kredīti iestādēm ir nepieciešams korekti izvērtēt darījuma attiecības uzsākšanas nosacījumus, un svarīgs punkts, kad gadījumā, ja kādai konkrētajai kredīti iestādē tiek piešķirts paaugstināts risks, ja, tad nekadā gadījumā tas nenozīmē, kad jau pēc noklusējuma ja, visas biedrības tiek uztvertas kā paaugstināta riska nozare, ja, tas tiešām tiek izvērtēts pēc iegūtās informācijas, to analīzes un attiecīgi jau pēc tam, arī tiek piešķirts tad konkrēts risks. Ja piešķirts paaugstināts, tad acīm redzot, tam bija risku paaugstinošie faktori, par ko mēs arī runāsim turpmāk manā šīs dienas sniegumā jums. Tad turpinam, kā jau solīju sākumā, runāsim par faktisko klientu pārbaudes procesu, kas sevi ietver sekojošu procesa kopskatu. Tātad klientu viss sākās ar klienta piesaistes posmu. Nākamais posms ir klienta identifikācija. Šeit ir iekļaujamas datu pārbaudes sistēmās, ja, tad noteikti arī pārbaude pret sankciju sarakstu skrīningiem, ja. Nākamais posms to iegūto KYC, jeb zini savu klientu, datu apkopojumu, tur tiek iekļauti produkta specifiskie dati, nepieciešams kāda datu papildinājums, ja, un arī, protams, pēc tam caur dažādiem rīkiem validācija. Nākamais posms visu iegūto dokumentu apkopojums, kas sevi ietver līdz tam apkopojumam dokumentu iesniegšana, pamatdātu ievade un, protams, arī arhivēšana, jo visam ir jābūt saglabātam, korekti un arī arhivētam. Un visbeidzot pēdējais posms ir pieņemtais lēmums uz risku balstītas pieejas. Ja? Tagad ķeramies klātam. Tā interesantākai sādaļai par to faktisko klienta pārbaudi. Kas tad tas īsti ir un kas ir jāņem vērā? Kredīti iestāde atbilstoši iekšējās procedūras prasībām. Uzreiz uzsveršu to, ka katrai kredīti iestādei ir iekšējās kārtības procedūras, ja, un tur ir iekļauta informācija par to, kā tiek uzsāktas nu, darījuma attiecības ar kādu no, vispār ar biedrību nozari kā tādu. Kādai kredīti iestādē ir vesela sādaļa, kaut kur tas ir teikumā, ja brindkopā, varbūt iespējams arī kāda atsevišķa jā, procedūra, bet katrai svarīgi zināt to, katrai kredīti iestādē tā ir sava. Un procedūra nosaka pārbaudes veikšanu, uzsākot darījuma attiecības ar biedrību. Katrai kredīti iestādei ir pieņemtas un saskaņotas risku apetītes prasības un saskaņā ar iekšējām normatīvajām prasībām un procedūram uzsākot darījuma attiecības ar biedrību. Katrai kredīti iestādei tas var atšķirties, ja tamdēļ, ka tās risku apetītes prasības ir arī dažādas un attiecīgi nekad nebūs tā, kad jūs aiziesiet nu, faktiski uz visām kredīti iestādēm atvert kontus, jā, un visur būs identiskas tās prasības, jā, kopumā tas būs līdzīgas un izējot arī cauri pēc punktiem, tā informācijai būtu jābūt līdzīgai, bet, nu, kā jau teicu, prasības arī var atšķirties, pamatojoties uz iepriekš stāstīto. Par PLG. Biedrības PLG var būt atkarībā no statūtos minētās informācijas gan viena persona, gan vairākas. Tā var būt valde, tas var būt biedrības dibinātājs, vieba vadītājs, ja, nu, direktorāts. Un šeit arī uzsveršu to, ka statūtus arī jāiesniedz kredīti iestādē kopā ar pārējiem dokumentiem.
Šodien man gribējās jums arī izveidot savu prezentāciju interaktīvu un praktisku, ne tikai tā kopumā stāstot par tiem vispār pieņemtajiem principiem. Tāmdēļ es gribu piedāvāt jums praktisku pārskatu, ko es paņēmu konkrētu projektu un par piemēru es izvēlējos Hospice LV projektu galds savējiem. Man izvēle krita šīm projektam tamdēļ, kad nu, mums valstī un pasaulē sākarā ar COVID-19 izplatību, ja tad minētais projekts atbalsta mūsu mediķus un piegādā sniedz viņiem atbalstu, sniedzot siltās maltītes. Ja. Un tad faktiski tagad iziesim cauri ja, uz piemēra, kādus jautājumus un kādu informāciju kredīti iestādes arī prasītu, ja, piemēram, šīs projekta ietvaros biedrība gribētu atvert kontu. Tātad klientu apkalpošanas speciālists uzreiz iedotu klienta anketu juridiskajām personām. Tā nav anketa konkrēti biedrībai, bet... Jā. Bet tā ir anketa juridiskajām personām, kas tiek sadalīta pēc sekojošiem blokiem. Tātad, protams, jānorāda pamata informācija, kā mēs redzam, jā, šeit nosaukums, reģistrācijas numurs, dati, un arī jānorāda datums, kāda anketa faktiski jātiek aizpildīta un parakstīta un iesniegta. Kredīti iestādē. Nākamais, ja mēs norādām arī kontaktu informāciju un nodokļu informāciju un turpinot, ja, pildīt anketu, tad arī jānorāda informācija par visiem biedrības juridiskajiem pārstāvjiem. Ja šeit mēs norādām attiecīgi vārdu, uzvārdu, personas kodu, ja, datus par iesniegto ID dokumentu. ID dokuments tiek paņemts uz, lai identificētu ja, personu, klientu apkalpošanas speciālistu to identificē un pēc tam arī verificē derīguma termiņu dokumentu reģistrā vai viss kārtībā, ja, un šīs dokuments ir spēkā. Norāda arī, jānorāda arī obligāta rezidences valsts, pārstāvjā amats, nu, un arī iesniedzama sekojoša informācija par PLG personas dati, kā jau es iepriekš minēju ar visu identifikāciju no kredīta iestādes puses pārstāvja un verifikāciju. Un rezidences valsts. Ļoti labi būtu, ja informācija ir publiski pieejama. Tamdēļ, kad vispār viscauri savai prezentācijai, es arī gribu uzsvert to, kad ir tik ļoti svarīgi tas caurspīdīgums, saprotams mērķis, ar kādu tad organizācija nāk, ja, atvert kontu, jo un arī nevajag sarežģīti stāstīt tur par tiem mērķiem, kas, ko un kā, jo skaidrāk, jo pārskatamāk, jo vienkāršāk un tiešām pārliecinošāk jūs spēsiet gan izstāstīt, gan pamatot, gan arī to visu, protams, pamatot ar iesniedzamiem dokumentiem, un vēl tā bonusā jūs esat publiski pieejami ar visu informāciju, un tad, protams, kredīti iestādēji būs gan vienkāršāk jums arī piešķirt korektu risku, ja, un obligāti, ka tas arī būs paaugstināts, ja, gan arī vispār uzsākt darījumu attiecības un veiksmīgi tās turpināt. Runājot par PLG, šeit es uzsveršu to, kad kredītieska iestāde noskaidro patieso labumu guvēju. Sekojošos veidos var saņemt klienta apstiprinātu paziņojumu, izmantojot ziņas vai dokumentus no Latvijas Republikas vai ārvalsts informācijas sistēmām, jeb arī patstāvīgi noskaidrot to, ja ziņas par to nevar iegūt citādi. Ņemot vērā, protams, kad biedrības ja, nu, nav uzņēmumi, ja, ar, teiksim, kā SIA vai akcijas sabiedrība vai tam līdzīgi, tad šeit, ņemot vērā, kad nu,
nevar būt tukša klienta anketa sadaļā par informāciju par patieso labumu guvēju, ja, tad te var ierakstīt, piemēram, biedrības dibinātāju vai vadītāju, ja, vai nu, kādu citu atbildīgu personu. Tā arī tiek skaitīta kā patiesais labuma guvējs šī kontekstā. Turpinam par klienta pārbaudes posmiem. Mēs jau esam gandrīz galā. Šeit gribu arī jums pastāstīt par tiem svarīgiem arī aspektiem, kas būtu jāsniedz un kas arī kredīti iestādēji būtu jāzina. Tātad biedrībai sniedzot informāciju par sevi, detalizēti ir jāapraksta sava pamatdarbība, tas mērķis, kā es jau pirms tam minēju, protams, veids, ja, kā tiks pamatdarbība veikta, vienkārši saprotami un skaidri. Piemēram, Hospice LV projekts galt savējiem nodrošināt mediciem katru dienu nepieciešamās, ja, 1000 ciltās maltītes. Mēs atveram mājaslapu, mēs arī to redzam, viņiem ļoti labi pārskatami viņu tiešām publicēja publiski pieejamajā informācijā, kur arī tiek regulāri atjaunotas atskaites, ja, par izlietojumu, par ziedotājiem ir informācija un principā viss nepieciešamais, ko arī ziedotājiem, ne tikai kredīti iestādēji, gribētos zināt, ja, par šo organizāciju un tās mērķiem. Un tad kredīti iestāde izvērtē un piešķir biedrībai riska grupu. Riska grupa var būt zema, vidējā un augsta. Kas tiek ņemts vērā? Lai piešķirtu korekto riska grupu, saimnieciskā darbība. Saimnieciskā darbība šeit, nu, protams, ir gan paaugstināta riska, jā, saimnieciskās darbības, gan zemā riska, saimnieciskā darbība, piemēram, ir sporta organizācijas, jā. Arī, piemēram, nekustamā īpašuma joma, kas klasifikatorā tiek vērtēta kā paaugstinātais risks, ja, tad tikai atbilstoši no šiem aspektiem, ja, tad arī tā risku kategorija var būt mainīga. Nākamais kredīti iestādēji būtu jāiesniedz informāciju par deklarētiem sadarbības partneriem, ja, nu, piemēram, Hospice LV gadījumā. Ja viņi sniedz maltītes, jā, tad viņiem droši vien nepieciešamas ir iestādes, restorāni, kas gatavos šīs maltītes, jā, vai produktu piegādes kanāli. Tad attiecīgi tiek deklarēti šie sadarbības partneri, jā, uzņēmumi, kas iesaistīti šajā projektā. Nākamais, protams, jānorāda rezidences valsts, jā, reģistrācija. Un pamats nodarbošanās. Protams, pēc līdzīgajiem kritērijiem tiek izvērtēts arī PLG rezidences valsts, ja, nodarbošanās, publiski pieejama informācija. Uz Hospice LV piemēra arī atsaukšos, tur ir sadaļa par mums, piemēram, kur var atrast to informāciju, jā, par dibinātājiem un arī, teiksim, PLG, ar visām bildēm, jā, un detalizētu informāciju, tik cik nepieciešams, jā, šī projekta mērķa īstenošanai. Un varbūt arī kredīti iestādēji sniegt informāciju, nu, kā jūs, piemēram, kā konkrēta drīzāk biedrība, teiksim, izplatīs savus pakalpojumus, nu, negluži kā reklamēs, jā, bet, nu, darīs zināmu sabiedrības daļai, ka tieši mēs nodarbojamies ar šo un šo, ja, un vai tie būs buklete, es nezinu, vai tā būs kāda cita veida reklāma, nu, ka, tad arī tas attiecināms uz to pamatdarbības īstenošanu, kad jā, tiešām mēs šo projektu īstenojam un gribam sabiedrībai jāsniegt labumu. Un Nākamais posms ir jāņem vērā vēl viens svarīgs aspekts, ja, ko es arī gribu uzsvert tie jautājumi vēl, kad tiek uzdoti biedrībai atkarība no tās pamatdarbības. Tas nozīmē, kad tas nozīmē, ka tiešām kredīti iestādes
skatās nevis kopumā biedrība joma kā tāda, bet katra biedrība tiek detalizēti un rūpīgi izvērtēta pēc tās informācijas, kas tiek iesniegta. Un ir absolūti adekvāti, teiksim, jautājumi, un tie ir vietā, kad jāsniedz informācija par plānoto mēnešu apgrozījumu, par plānotajiem veiktajiem maksājumiem, kādi tie būtu ienākošie, izējošie, to apjoms, teiksim, sadalē par, pēc vietējiem starptautiskajiem maksājumiem, prognozētais skaits un biežos. Nu, praktiski kādas situācijas tas varētu būt, ja, kad jautā. Pieņemsim, ja biedrība plāno iegādāties kādu no kādu pakalpojumu jeb palīgrīku, ja no ārzemju dibinātiem uzņēmumiem, kas ir viņu sadarbības partneri. Protams, jā, tad kontos tiks apkalpot arī tie starptautiskie maksājumi uz bankām, ja, kas nav reģistrēti Latvijā. Prognozētais skaits un biežums šeit ir prasība, nav obligāti jānorāda, teiksim, precīzi cenas centā, to neviens nevar ja, tā skaidri paredzēt, bet tomēr to planoto apjomu, ja, un kāds maksājumu skaits būtu, nu, tad tā ir informācija kredīta iestādei noderīga, un arī biedrības pārstāvji un dibinātāji parasti nu, šādu informāciju, teiksim, var sniegt. Jāpamato starptautisko maksājumu pamatojums, ka tas arī piemērs, ko es iepriekš minēju, un vēl viens aspekts, kas attiecināms uz skaidrās naudas darījumiem. Runājot par skaidrās naudas darījumiem, vairāk tevis uzsvertu tās iemaksas, ja, jo šeit svarīgi norādīt kredīta iestādē iemeslu un iemaksu apjomu, plus vēl izcelsmi, ja noteiktās iemaksas jāpārsniegs nu, kredīta iestādes noteikto limitu. Jo katrai kredīta iestādē šīs limits tiek noteikts individuāli, līdz ar to tas varētu šķirties, atgriežoties pie pašiem pirmajiem ja, manas prezentācijas slaidiem, kad es jums stāstīju par to risku apetīti, ja, kāpēc tās prasības atšķirās katrā kredīta iestādē. Un klāt vēl, protams, pildot darījuma attiecību uzsākšanas klienta anketu, jums var arī palūgt iesniegt sadarbības līgumus ar deklarētiem sadarbības partneriem, ja tad jūsu vīziju sadarbības modeli un mērķi. Un pārējam tad pie trešā bloka, pie darījumu uzraudzības. Šīs posms jau tiek realizēts un stājās spēkā pēc visas iesniegtas informācijas un dokumentiem atbildīgais bankas darbinieks atbilstoši apstiprinātajai procedūrai un saskaņā, protams, ar nelikuma prasībām akceptē darījuma attiecību uzsākšanu ar biedrību un tiek atvērts konts. Kas notiek tālāk? Ja? Tad atbilstoši piešķirtajai risku grupai un saskaņā ar Finanšu kapitāla tirgus komisijas 135. Noteikumiem, banka ir pienākums veikt darījumu attiecību laikā klientu izpēti vai klientu padziļināto izpēti. Šeit gribu uzsvert šādu aspektu, ka tādos gadījumos, ja kredīta iestāde, piemēram, reizi gadā, varbūt reizi divos gados, varbūt pat reizi mēnesī, varbūt reizi sešos mēnešos, ja, jums pieprasa sniegt informāciju par kontos veiktajiem darījumiem, tas nav jāuztver kā kredīta iestādes, teiksim, neparastā rīcība, bet tā ir vienkārši kārtēja klienta izpēte atbilstoši konkrētajai biedrībai risku grupai. Un tad sīkāk, jā, tā detalizēti pieskarsimies tiem standarta jautājumiem, jā, uzraudzības darījuma, uzraudzības procesā, tie ir, piemēram, informācija par biedrību nozare,
Biedrības var pieprasīt biedrības aprakstu par detalizēto to pamatdarbību. Ja, par šādiem jautājumiem, nu, atkal es atkārtošos, nav jābrīnās, ja, jo, piemēram, darījuma attiecību laikā arī iespējams kādas izmaiņas biedrības pamatdarbībā. Ja, varbūt pamainījās PLG struktūra, ja, vai dibinātāji, vai vadītāji, un, protams, kredīti iestāde seko līdzi savam klientam, ja, apkalpojot to, un arī, teiksim, update to, un atjauno regulāri šo te informāciju. Paaugstinātā riska gadījumos informācijas sniegšana par sadarbības partneriem arī ir paredzēta, ja, nu šeit, ko pieprasa. Šeit kredīti iestādes noteikti var pieprasīt, iesniegt, piemēram, rēķinus, ja, par kontos veiktiem darījumiem. Kredīti iestāde, piemēram, savā pieprasījumā var norādīt, kad lūgumu norādīt, sniegt informāciju par konkrētajiem darījumiem, kas tika veikti laika posmā, piemēram, nu, no mēneša sākuma datuma, tur līdz pēc 9 mēnešiem, ja, par kādiem ienākošiem maksājumiem, par kādiem izējošiem maksājumiem, ja, vai pieņemsim, ja maksājuma detaļās parādās tāda informācija, kad saskaņā ar līgumu sadarbības līgumu, tur numura 10-21, ja, tad kredīti iestādi arī var pieprasīt jums iesniegt šo te sadarbības līgumu, kas jau, teiksim, kas nebija iesniegts darījuma attiecību uzsākšanas, ja, laikā, jo jūs vēl nezinājāt, vai šāds te sadarbības līgums tiks parakstīts, ja, turpinot jūsu darbību, jo, kā es jau minēju, tas var mainīties, ja, tad arī tas būtu jāiesniedz, nu, citas vienošanas. Pie citiem veiktiem darījuma pamatojušiem dokumentiem te var runāt plaši un sniegt tos piemērus ļoti daudz, ja, tas tiešām attiecināms tomēr atkarībā no konkrētās darbības, ko veic katra biedrība. Nu, vēl te es varu minēt, pieņemsim tāds, nu, kāds nomas līgums, ja tiek noslēgts nomas līgums, ja, par līgums par tām telpām, ja, kur biedrība, piemēram, uzturās, ja, nu, ja veikti kādi maksājumi saistībā ar šo, tad arī to var iesniegt. Nu, un atkal uzsveršu, tiešām tie nav kredīti iestādes neparastie jautājumi, ja, vai prasības, bet tā ir sadarbība un tā ir sadarbība ar, un darbs ar savu klientu. Un tad mana praktiskā sadaļa ir noslēgusies. Es gribu pateikties jums par veltīto uzmanību un, ja, kādi jautājumi lūdzu? Paldies, Kseniem. Jautājumu ir daudz. Es skatīsimies, cik mēs paspēsim viņus izrunāt, jo jautājumi pa slaido mums ir tiešām ienākuši pamatīgi daudz. Viena jautājuma grupa ir saistīta ar patiesā labuma guvēju statusu un to, ka nu, cilvēki ir novērojuši, ka uzņēmumu reģistram un bankām iesniegtā informācija par patiesā labuma guvēju vispār var arī atšķirties. Un tas jautājums ir par to, kāpēc vispār bankām šāda veida informācija ir jānorāda atsevišķi, un vai tā ir problēma, ja šis patiesā labuma guvējs atšķirās atkarībā no tā, kam tas ir norādīts uzņēmuma reģistrējumam bankai? Uz šo jautājumu es jums varu atbildēt sekojoši. Ja? Tas arī attiecināms uz mani sniegto informāciju par patiesā labuma guvēja noskaidrošanu. Ja? Tad, ievērojot minēto, kredīti iestāde izmanto uzņēmuma reģistrā sniegtās ziņas, ja? Noskaidrojot Latvijā reģistrēto juridisko personu patiesos labuma guvējus. Ja uzņēmumu reģistrā, kā es jau teicu, informācija nav pieejama, tad kredīti iestāde var izmantot dažādus, ja, tos rīkus un kanālus, ja, arī klienta apstiprinātu to paziņojumu, taču informācijas uzņēmumu reģistrā neesamību iespējams izvērtēt kā klienta risku paaugstinošu faktoru. Ja? Un
Ņemot vērā, ka biedrības neveic to ekonomisku darbību kā tādu, tad kredīti iestādi izvērtē biedrības iesniegto statusu un struktūru. Katru biedrību kredīti iestādi izvērtē individuāli, un arī tā arī ir tā atbilde, ka individuāla izvērtēšana neveic to ekonomisko darbību, un ja nav pieejama šī informācija, tad arī vienkārši tas tiek izvērtēts kā risku paaugstinošais faktors. Jo vēl jautājums viens, kas ir saistīts ar patiesā labuma guvēju, kas arī nāk no slaido, ir biedrības vairākas jau ir vairāk gadu laikā izteikušas bāžas par to, ka viņu valdēm liek uzņemties šī patiesā labuma guvēja statusu, un tas kā atbaida cilvēkus no valdēm, tas varētu nebūt savietojams ar valsts amatpersonu statusu un tam līdzīgi, bet paņemsim to piemēru, ko jūs minējāt vairākos slaidos Hospice LV. Teorētiski ir iespējams, ka šāda veida organizācijai nav nosakāms patiesā labuma guvējs. Teorētiski tas ir pieņēmami, kad nav nosakāms, taču Hospice LV apkalpojoties konkrētajā bankā norāda informāciju, kas viņiem arī norādīta publiski pieejama, kas tad ir tie dibinātāji. Un tad, kā es jau minēju, šie dibinātāji var tikt uzskatīti par patiesiem labuma guvējiem, jo atgriežoties arī pie tās informācijas, kad nav ekonomiskais labuma gūšanas veids, tas patiesais labuma guvējs tiek uztverts kā persona, kas ir dibinātājs, kas ir vadītājs. Viss. Ok, nākamais jautājums ir attiecībā uz to jauko prāzi, ko jūs lietojat savā prezentācijā, risku apetīte. Un izrādās, ka dažādām bankām šī risku apetīte ir atšķirīga, un mans jautājums ir par to, no kā ir atkarīga šī risku apetīte, proti vai tas ir tā kā banku izvēle pateikt, ka šo kategoriju mēs pārbaudīsim rūpīgāk un šo mazāk rūpīgāk, un vai viņiem šī risku apetīte ir ar jums jāsaskaņo? Tad es atbildēšu jums tā, centīšos atbildēt ļoti kompakti. Risku apetīte. Tas ir, vienkāršojot šo atbildi, tas ir tas, ko katra banka var atļauties. Ja? Tas ir saistīts, protams, ar bankas pamatkapitālu, ar bankas pamatdarbību, ar to, teiksim, klientu loku, kādu banka plāno un var atļauties apkalpot, turot šo risku. Līdz ar to, tad tā sauktamā risku apetīte, arī angļu valodā tas tiek tā saukts risk appetite, tad arī pamatojoties uz to, respektīvi, banka valde akcionāri atkarībā arī no finanšu stāvokļa pieņem šo te lēmumu, ko tad īsti var atļauties apkalpot un kā. Nozīmē, ka būs bankas, kuras teiks, labi, mums dar riskantākas darbības modeles, mēs mazāk pārbaudam šīs organizācijas, bet rēķinamies, ka mums, ja mēs kaut ko ne tā izdarām, mums uzliks lielāku sodu. Es negribētu piekrist šai tēzei, mazāk bankas nepārbaudīs, jo mēs lūdzu ņemsim vērā arī to, kad mums ir nil likums, kas arī paredz, kā bankas klientus apkalpo, kā visi klienti tiek vērtēti, ar likumu viss tiek regulēts, ko banka iegūst, ko nē. Protams, ir bankas ar kapacitāti, kad mēs varam, mums ir, teiksim, tik spēcīga iekšējās kontroles sistēma, kad mēs šos augstākā riska klientus, mēs viņus varam korekti uzraudzīt, mums ir tā kapacitāte, kā arī skrīnot, skenēt viņus. Piemēram, mums ir tiešām apdeitota spēcīga IKS sistēma, kas mums arī apmācīti darbinieku struktūra, skaits, arī tā ir ļoti svarīga ieguldījuma loma. Un kad mēs varam šo te paaugstinātā riska klientu grupu uzņemties un apkalpot uzsveršu atbilstoši nil likuma prasībām. Un šeit nekādā gadījumā mēs nerunāsim par to, ka mēs paņēmam un kā būs, tā būs. Galvenais, mēs apkalpojam, samaksāsim sodu un
nu, teiksim, tālāk. Nē, nē, mēs esam likuma subjekti, ja, un tikai saskaņā ar šo mēs arī darbojamies. Tad bija jautājumi kontekstā ar dažādām prasībām, mazām un lielām organizācijām, jo jūs tajā piemērā par Hospice LV rādījāt, ka nu, viņi ir caurskatāmi, viņiem ir sava mājaslapa, nu, kurā viņi var publiskot arī par sevi kaut kādu informāciju, kas laikam nozīmē, ka bankas reāli arī meklē kaut ko papildus informāciju par katru biedrību, un tas jautājums ir par to, vai nu, tiksim, tas standarts var būt vienāds un tādām pavisam mazām un jaundibinātām biedrībām ar tādām biedrībām, kas tomēr jau par sevi ir nu, radījuši kaut kādu reputāciju, kas spēja atļauties būt publiskas un atklātas. Jā, paldies, ļoti labs jautājums, Iveta, jā. Un es arī tad ieskicēšu to atšķirību. Tātad pirmais bloks no jūsu uzdotā jautājuma par to, vai tiešām kredīti iestādes skatās, pārbauda, tiešām veic izpēti ar pēc augstākajiem standartiem, jā, un tas ir mums svarīgi, un arī kredīti iestādes to ļoti labi apzinās, un pēc tiešām augstākajiem scenārijiem cenšas to visu ievērot un izpildīt. Jā. Arī tiek pārbaudīta publiski pieejama informācija, ja nav mājaslapa, tad iespējams par to dibinātāju kaut kur kaut kas ir bijis, jā, tā saucamais adverse media search, jā, ja publiski pieejama informācija. Tad šis būtu tas, ar ko es noslēgtu pirmo sadaļu. Jā. Nākamais, jā, ir lielas organizācijas, kam ir gan finanšu līdzekļi, ka viņi var atļauties gan šādu te mājaslapu pasūtīt, gan to uzturēt, ja gan regulāri apdeitot. Ja biedrība, piemēram, tikko uzsāk savu darbību ar, nu, teiksim, labiem nolūkiem, ja grib palīdzēt, nu, sniegt palīdzību sabiedrībai, jā, un viņiem, jā, viņiem nav tik liela tā finanšu kapacitāte, tas nenozīmē uzreiz defaultā, kad viņus tik izvērtēs kā aizdomīgus, jā, jūs uzpišas, un kad viņiem apakšā kaut kas būs. Šeit ir svarīgi, kā dibinātāji atnāk uz kredīti iestādi un parāda un pamato tas, ko es arī minēju, cik skaidri viņi pamato to, nu, tad to savu mērci, jā, kad viņi zina, ar ko viņi plāno sadarboties, ka viņi spēj pastāstīt, nu, piemēram, labi, mums nav finanšu līdzekļu vai pietiekoši, lai mēs varētu pasūtīt tur promotion kā tādu, bet mēs reku izprintējām lapas, un mēs stāvēsim uz ielas un dalīsim tās, ja, un tā par mums uzzinās. Nu, teiksim, tādā kontekstā. Un mazais un tikko uzsāktais, ja, biedrības pamatdarbs, tas nav aizdomīgi. Vienkārši, cik ļoti konkrēti, skaidri un pārliecinoši, ja, tad pārstāvīja spēj par šo kredītu iestādēju izstāstīt un pamatot. Un, protams, arī pēc konta atveršanas arī tā apkalpošana ir nemazāk svarīga, ja, kas tad arī faktiski notiek kontos, vai tas atbilst deklarētajam. Liels paldies, Ksenija, tiešām lielskas atbildes. Paldies arī visiem šī semināra sākuma runātājiem par tiešām fantastiskajām prezentācijām. Es pati ļoti daudz ko iemācījos un pārliecināt, ka arī citi auditorijā arī. Tagad, kas notiks tālāk, būs pārtraukums, kur laikā notiks tāds neredzāms skatītājiem process, proti būs divas komandas, būs biedrības un būs bankas, un šie cilvēki, kas pārstāv šos divus sektors, apmainīsies lomām. Un viņiem stundas laikā būs jāizspēlē situācija, kur biedrības pārstāvi, kas ir patiesībā banku darbinieki, mēģina atvērt kontu, kamēr banku pārstāvi, kas reālajā dzīvē strādā biedrībās, viņiem ir jānokontrolē, kas ir šī biedrība un vai viņai drīkst to ļaut. Un tad pēc stundas viņiem būs secinājumi par šo uzdevumu, un mēs varēsim uz viņu secinājumus noklausīties pirms tā kā nākamās daļas sākuma. Tā kā šobrīd ir pārtraukums, es vēlreiz atgādinu, ka visas prezentācijas būs publiski pieejamas Finanšu nozara asociācijas mājaslapās kopā ar ierakstu, bet tagad ir pārtraukums līdz 2:30, kad komandas būs pabeigušas savus darbu un arī prezentē savus secinājumus, un tad mēs ķersimies pie noslēdzošās šīs dienas diskusijas. Paldies jums visiem, pārtraukums līdz 2:30.